Šabat šalom visiem, šabat miers, lai arī visiem citiem, kas klausīsies neklātienai. Kungs, es tev lūdzu atkal, sūt mums gudrības un atklāsmes garu, lai mēs izprastu, kādai cerībai, kāda slavas bagātība ir tajā mantojumā, ko tu esi Dievs savai tautai, un kādai cerībai tu mums esi aicināt. Es tev pateicos, ka tu esi mūs darījis cienīgs saņemt daļu, arī savu daļu pie šī svēto mantojumu gaismā. Slāv tev un pateicību par visu, ko tu mums dod. Un šodien atkal, lai tavs gars ir kungs katrā no mums, lai mēs uzņemam tikai tavu vārdu, kungs, patiešām. Un izprotam to visu, ko tu mums gribi šodien pateikt. Slāv tev pateicību. Šo vārdā, kādnāja vārdā. Amen. Un tātad šodien sākam mēs otro no šie grāmatu. Nu, tas tors sadalīt it kā jā, piecās grāmatās, bet tā man kādreiz viens tāds viens no Izrēlas, jā, nu faktiski viņš būtu kristietis, jā. Viņš man saka, cik grāmatas ir, viņš gribēja kaut ko man tur pateikt, kaut kādu gudrību. Cik grāmatas ir Tōrā vai kaut kā tāda jautājuma, tāda līdzīga. Es saku, tur piecas, šeit nē, tā ir viena. Viens rūlus, Tōras rūlus ir viens un viena grāmata, jā. Bet, nu, mēs jau esam tomēr, lai kā ir tāds, it kā tas sadalījums ir, jā. Tātad. Un tāpat arī ebreji sadalījuši šo Tōras rulli ir piecās daļās. Tātad šodien sākas otrā mošē grāmatu lasīt, saucas Šmot. Redz, ka man te ir rakstīts saukta Eksodus. Nu, tas jau ir atkal cits vārds. Ebreji pēc kārt ir Šmot vārdi, Eksodus tas ir iziešana laikam tūkojumā bija. Tā kā, nu jā, un krievulodā izhoda, tā kā tur ir kā katrā tradīcijā atkal ir savu vārdi. Un es sākšu ar to, nevis tieši ar Tōras stundu, bet ar Jeremijas, ko es jau, nu, daudzreiz esam atkārtojuši, bet atkal atkārtot. Jeremijas raud dziesmas 3, 37 līdz 40. Jo šeit tad arī to šī ar tādu kā moto, vai kā to citādāk var teikt, epigrāfu, jā, epigrāfu, šo precīzākā tulkojumā, jā. Raudu dziesmas 3, 37, 40. Kas var sacīt un notiktu, ko mans kungs nebūtu pavēlējis? No visu varenā mutes nenāk ļaunais un labais. Ko tad sūdzas dzīvais cilvēks? Vīrs, lai sūdzas par saviem grēkiem. Izpētīsim un pārbaudīsim savus ceļus un atgriezīsimies pie tā kunga. Un šeit mazlietiņ arī to pašu pirmo, kas mums ir mazliet citādāk, iztulkots latviešu valodā. Bet kas var sacīt un notiktu, ko mans kungs nebūtu pavēlējis? Šis nākošais 38. pants. No visu varanā mutes nenāk ļaunais un labais. Nenāk ļaunais un labais. Tikai tad, kad mēs domājam, ka tas ir kaut kas ļauns, mums liekas ļauns, bet tas ir labs priekš mums. Mipī Elion lo tecē ha raot ve a tov. Raot šeit pat ir tas būtu pat jātulko nenāk ļaunumi un labais. Ļaunumi, tas ir daudz skaitlī. Raot. Tā kā, nu, nākošais pants ir atbildi, jā. Vīrs, lai sūdzas par saviem grēkiem.
Un tā, ko tad sūdz dzīvais cilvēks? Ja? Tas ir tur ir pa īrs, bet pēc tam jau nākošais ir, lai vīrs sūdzas par saviem grēkiem. Un atkal vīrs vai kungs, ar kādu grūti iztulkt, uzreiz tā pateikt. Gever tur ir, gever, tur nav iztieši, bet gever tas būtu tad, nu, ja tu tāds kungs esi, kungs, gever, arī jūs vairāk tā kā kungs būtu, jā. Nu, tas ir tāda, tas epigrāfam, jā. Un lasot šo rakstu vietu un salīdzinot ar šo nodaļu secinu, jā, viss notiek tā, kā tas kungs sacījis. Jā, Amos 3:7. Jo mans kungs, tas kungs neko nedara, neatklājis savu noslēpumu saviem kalpiem praviešiem. Nu, mums atkal latviešu valodā tur ir citādāks tas tulkojums. Bet tur ībritā ir Adonai, Avajē vai Adonai, nu, detagramtons. Tātad mans kungs, tas kungs. Tā arī šajā nodaļā, Tors nodaļā, sāk piepildīties tas, ko Avrahamam paziņo viņa kungs, tas kungs. Tieši arī tāda paša vārda. Amos viņš sauc tieši tāpat kā Avrahams. Mans kungs, tas kungs. Un pirmā Mozes 15:2-8 tas ir šie. Un Avrahams, Avrams, tur ir, tad viņš vēl bija Avrams, atbildēja. Mans kungs, tas kungs. Ko tu man gribi dot, bet tas sacīja. Mans kungs, tas kungs, no kā lai es noprotu, ka es to iemantošu. Ja tad redziet, tā, tai tulkojumā tā liekas, kāpēc tur kungs un kungs visur, jā. Bet tikko mums jāizvieto šīs tetragramatons, jā, tad ar tiem vārdiem tas kungs tad tā arī iznāk. Tātad Abrahamam viņa kungs, tas kungs paziņo. Tātad Bereši 15:13. Un viņš sacīja uz Avramu. Zināt zini, ka tavs ēkli būs svešinieks zemē, kas tiem nepieder. Viņi tiem vergos un viņus pazemos 400 gadu. Tātad... Un tur bija šies pa tiem gadiem, tur tie skaitīšana visā tos mēs neskaitīsim, un tie tā vergošana jau nebija 400 gadu. Tie 400 gadu bija, tur bija jāskaita pat no tā laika, kad Īckāks piedzina. Un tur ir tā skaitīšana, tā, kā gudries akcītas atkal, tas kungs samazināja to laiku, un viss, kad bija paredzēts vispār 400 gadu, bet tad nebūtu varēts. Nu, arī tāds domas ir, bet ja tas tomēr ir paziņots, nu jā, bet var jau izmainīt. Tas kungs jau var arī, ja nožēlo, un varbūt, ja ir kādu nopelnu, tad var savu spriedumu izmainīt, kā Jonas grāmatā, ja? Un šī otrā, Mošē grāmata sākas ar nu, sauc šmot, un tā viņa arī sākas ar vārdu, ar Izraela dēlu vārdu uzskaitīšanu. To, kas nogāja uz Ēģipti. Tieši tas pats saraksts jau vienreiz Tōrā minēts ir. Tas ir Berešit 46:8-27. Tur gan uzskaitīt arī visi ģimenes locekļi, visi 70, jā. Un arī visi dēlu ģimenes locekļi. Tātad visi Jākova pēcteči tur ir uzskaitīti. Un gudrie jautā, kādēļ Tōra to atkārto. Turpat šis, vai ir visvēlāk, droši vien vēl vienreiz to atkārtošu, vēl vienreiz to pieminēšu, bet šis pats sākums, jā, kas ir tieši tie sākuma teikums, burtiski identiski, pilnīgi identisks, tas teksts ir.
Tātad tā. Šobrīd pasvītrošu to faktu, kas stāstā par Ēģiptes trimdas sākumu svarīgi pasvītrot Izraela dēlu vārdus. Ja? Un es šeit tagad ņemšu tādu, man tā ļoti diezgan daudz tādu Iskaka Ginzburgu es lasīju. Un man tas tāds iespiedās sirdī šie tieši par šiem vārdiem, ko viņš saka. Un cik svarīgi ir mums šos vārdu zināt. Savu vārdu, nu, pat es tā pilnīgi pat grūti izprast to, kādā veidā, vai tiešām man arī vajadzētu mainīt vārdu. Un nu, es jums kādreiz esmu teicis, ka tā, ka ebreji parasti tad, kad nāk pie Dievu, tad arī, nu, ja kā varētu pareizāk sakot, atgriežas pie Dievu. No pasaulīgās dzīves atgriežas pie Dieva, nu, protams, pasaulē jau turpin dzīvot. Tad maina vārdu, izmaina savu vārdu. Un, kad tas ir svarīgi, nu, un tad, kas šis... Jā, mums ar vai visiem izmainīt bet tāpēc es tikai to tādu, es par to esmu domājis, jā, kā tas būtu. Nu, latviešiem jau ļoti daudz, tomēr ir šie divi vārdi arī. Man daudz radiniekiem bija tur vārds Arvīts un Alis un Otis un vēl tur kāds dubult vārdi šie. Nu, man nav dubult vārdi, jā. Citam varbūt ir. Nu, tas ir tā, tas nav pa tēmu, bet pie tās tēmas ir, ka tagad, nu, ir tā viena sieviete arī aiziet pie rabīnu un saka, kā tad, kādu vārdu man pieņemt. Viņi nevar pieņemt, nevar saprast, kādu vārdu. Un tad viņš saka, nu saucies, nosauc sev par Malka. Malka nē, Malka, jā. Tas ir ķēniņien vai valdniece. Nu, viņa tā, viņš saka, un sāc valdīt, nu tad vēl augstāk par sevi. Nu, tad, jo ne jau par citiem tev jāvalda, bet par sevi. Nu, ar šādu domu vienkārši arī padomāt... Kāds vārds, kādu vārdu es varu pieņemt, nu. Redz, kā tie paši ebreji jau tikko kaut kādu grāmatu uzrakst, tā viņam piešķir to, nu, to nevarētu teikt ne pseidonīms, ne iesauka, ne kāds, es nezinu kā, varbūt, ka tas tomēr ir kā pseidonīms, to varētu teikt, ja, ka tiksim šis... Es pat tos no savu vārdus viņiem īsti neatceros, tad tur ir jāskatās iekšā, bet tā pats, ko es brīžiem piemīnu, te jums arī bieži. Hafetsheims, jā? Hafetsheim. Nu, kad nezinu ivrīt, tad liekas tas nav, bet tas pēc viņa nozīmīgākā darba ir. Hafetsheim tas nozīmē augstošais dzīvības. Pēc psalmu vārdiem, tā viņš nosauca savu galveno grāmatu, un tā ir šie... Ebreji arī tā dod tiem gudrejiem tos vārdus pēc viņa nozīmīgākā darba. Tāpat tās pasaka, nu, baisuļām, nu, baisuļām, nu, viss ir skaidrs. Bet kas tas ir baisuļām? Nu, atcerieties, ko nozīmē baisuļām? Kāpņi. Kāpņi saimnieks. Baļi, tas ir bāls, tu man, kā teikt, tas ir bāls, tas ir kā saimnieks, jā. Atkal. Un, nu, vēl tur tāds daudz un tā tālāk, ja. Nu, tieši, tad jāsaka domāju, kas man nozīmīgākais darbs. Bet viņi paši jau sev to nepiešķir, to viņam citi iedod, citi piešķir to vārdu, ja. Tāpat arī šeit, ja, teiksim, tieši pa to tiem vārdiem runājot. Sāks Izraela dēlu vārdu, viss, kas atnāk, ja. No sākuma tad nolasīsim. Šie ir Izraela dēlu vārdi, kas ar Jākovu bija nonākuši Ēģiptē. Viens ar savu saimi tie bija nākuši. Rūvens, Šimons, Levijs un Jūda, Isašars, Zevulons un Benjamīns. Dans, Naftals, Gads un Ašers. Un visi dvēseļi skaits, kas cēlušais no Jākovu bija 70. Bet Josefs jau bija Ēģiptē. Nu, tas ir tāds pavisam, es viņu vēl vienreiz atkārtošu to pantu, mazliet vēlāk tur būs. Bet tagad šos vārdus te, ka mēs esam lasījuši, mēs jau trešdien
Te bitora stundā mēs lasījām visu, bet ja tā uzmanīgi las, tad, ka izceļ šos vārdus, nevar nepamanīt, kāpēc stāst par Josefu un visas viņa paaudzes nāmu pazūd daudzi no mums, mums zināmo personāžu vārdu, kurus vēlāk Tora nosauc vārdā, bet cits arī nenosauc. Jo tas nerad izbrīni. Tomēr tādā veidā uz to paskatoties, jā, kad lasta tas nebija, bet tad, kad man tā arī norādīja šis Ginsburgs, es paskatīju, jā, patiešām. Tora nosauc citus, jā, citus ne. Vai tas nerad izbrīni, ka tad, kad Torā lasām par šo neparasto ģimeni, kurā piedzim tas, kurš ar laiku izvadīs ebrejs no Ēģiptes, nav pieminēts ne ģimenes vārds, ne vecāku vārdi. Tie vispār nav pieminēti, jā. Tā lasām, tas jau ir otrā nodaļa, jā. Otrā nodaļa, šmot 2, 1, 1, 3. Kāds Levī cilts vīrs nāc un ņēma sev sievu no Levī cilts meitām? Nu redz, bez vārdu cilvēki. Un tā sieva kļuva grūta un dzemdēja dēvu. Viņa redzēja, cik jauks tas bija un noslēpa viņu 3 mēnešus. Bet, kad viņa to vairs nevarēja noslēpt, tad tā viņam pagatavoja šķirstu no niedrēm. Notriepa to ar sveķiem un piķi un ielika tanī bērnu. Un nolika to nedrēs ups malā. Un viņa māsa nostājās iztālēm, lai novērotu, kas tam notiks. Nav, redziet, nav. Dzemdēja dēlu, kur vārds arī netiek minēts. Kad liek grozā, tad māsa novēro. Atkal vārds netiek minēts, tik mās, vēlāk, to mēs tik zinām šo vārdu. Tikai pēc tam, kad faraona meita atroda bērnu, nodod zīdīt, un kad bērns paaugās, tas jau ir 20, jā, tepat šmot. Un kad bērns paaugās, viņa ved to pie faraona meitas, un tas viņai kļūv par dēlu, un tā nosauc viņu vārdu, Mošē, jo tā sacīja, tāpēc, ka es to no ūdens esmu izvilkusi. Meši tihu esmu izvilkusi. Beidzot, kādam šeit parādās vārds, bet tas tiek dots no ārpuses, ne no vecākiem. Mēs lasījām visur cauri zinām, lasējām šo, šos tad ir, bet šeit no ārpus, ne no vecākiem, visu laiku ir bez vārdu personas darbojas. Nu, tad es paliku jau arī pie tā paša. Domāju, ka ir tur tas, nu, kaplan Tora, Živaja Tora, kas ir tur ir daudz skaidrojumu par šiem vārdiem, tur ir varianti, kā, no kura vārda celies tieši šis Mošē, ja? Bet es tomēr palieku pie tā, tieši tā, kas ir rakstīts, lai mums tur vairāk galvas nejaukt, domāju, arī nevajag, jo ļoti skaidri tomēr ir tajā tekstā uzrakstīts šis paskaidrojums, tāpēc, ka es to no ūdens esmu izvilkusi. Tā savā valodā tā sācīja eģiptiešu valodā. Meši tihā. Nu, tā viņa saka, ka senie eģiptiešu valoda vārdi mo un še, nozīmē izņemšana no. Še izņemšana no ūdens mo. Un vēl tur tāds ir interesanti. Ivritā vārds nāk no saknes mašā, kas nozīmē izvilkt, izņemt. Un tas ir norādījums uz to uzdevumu, kas mums še jāpaveic. Jāizved Izraela tautu no Ēģiptes. Tas ir jāizvelk no nelājums no saspiestības. Vēlreiz to atkārināt to Ēģipti, ja, Micraim. Vai tas ir daudz skaitus, kā teikt arī, vai varētu teikt, divas saspiestības. Šī vārda sakna car, tas nozīmē šaurs, saspiests, apspiests, tai skaitā arī ideoloģiski. Un mi, tas ir no mi, Craim, tas ir, it kā varētu teikt, tas ir dubulta saspiestība vai divas saspiestības. No turienes ir jāizved.
Vai nekādi te teksti, kas tās ir par saspiestībām konkrēti nav nekur? Es domāju, ka to saspiestību tu pati jūti ik pa laikam. Un tad, kad tu no tās esi izgājis ārā, ka tas kungs tev ir izvedis, jo tagad nav mošē, tad tu paskaties atpakaļ un tu redzi, jā, ot tā bija saspiestība, tas kungs man no turienes izveida. Jo mums jau jāskatās uz savu dzīvi. Mums tas ir rakstīt Tora, nevis te nav pasaciņa stāstīšana par to, kas kādreiz bija. Tas viss ir tikai tāpēc, lai mums parādītu. Ot. Un tad, kad kā tajā epigrāfā Kaides lasīja, nu tā kunga mutes nenāk. Nu visvaranā mutes nenāk jaunais un labais, ja? Tad. Bet tad, kad man ir slikti, tad es taču, bet nu kā nenāk, ja? Tad es brēcu. Es jau nesaku, ka uz jums visiem, bet es domāju, ka katram tas tā ir. Es pats brēcu. Pagājuši nedēļa brēcu. Tā kā tas ir. Un ja tev ir jābrēc, tad tas ir normāli, tad tu zini, ka pie tevis strādā. To es vienmēr atcerēšos arī to, kad tad ļoti laba liecība tas viens brālis, ko teica. Saši, es jūs teicu, jā. Viņš teica, atnāk uz draudz kādā tur. Un tā stāst man tādas svētības, un tas kungs man tā svētība. Un viņš saka, un es domāju, nu kā šitā, kā es speru kāju, tā man akal jācieš, tā man tur. Nu, un tad es viņš saka, un es izlasu. Tas kungs pārmāca savus bērns, to, ko viņš pieņem, viņš šausti, ja? Kas ir bez pārmācības, tas nepieder man. Nu, es saviem vārdiem, bet es zinu, ka jūs zinu tās rakstu vietas. Nu, tad. Ko nepārmāca, varbūt tas ir pareizs. Arī saņemt svētību. Ir. Kāpēc ne? Ir tāda. Man tas ir tā grūti pateikt, es nezinu, ir hasidiem arī tāda līdzība pa tiem taisniem. Ja kāds cilvēks ir ļoti taisns un pilnīgi taisns, un viņam nekāda vaina nav. Nu, ja pats kungs var pateikt tā kā pa ījām, vai tu esi redzējis kādu tik taisni? Un tad paskaties, viņam vajadzēja pārmācību, par ko pārmācību? Par to, ko viņš nav darījis. Caur ciešanām viņš ieraudzīja to kungu, viņš izpildīja tikai visu to, ko vajag, visu tā, kā saka, nu, kā tagad mīl teikt, burt kalps, ja? Viņš neko nepārkāp, viņš bija bijīgs, viss. Burts burtā viss izpildīja, nebija, ko piesieties. Viņš pasaka, tu man pasaka, kur es esmu vainīgs. Bet kur bija tās ciešanas, kāpēc? Tikai tāpēc, lai viņš beigās varētu pateikt. Es tikai no ļaudīm biju dzirdējis par tevi. Tagad man acis arī tevi redzējis. Bet viņš pirms tam zināja, ka tā būs. Arī tas bija. Tā kā tas viss ir tā ļoti. Bet tagad turpināsim par šo, jā, tā to Ēģipti, jā. Un vārdiem. Kāda no tās saspiestības izējiet. Izskaks Ginsburgs, te būs arī daži tādi it kā pretrunīgi komentāri varētu likties, bet nu man šis ļoti uzrunāja. Šis Izskaks Ginsburgs skaidro, ka Ēģiptē ebreji saglabāja gan savus vārdus, gan savu valodu, un tas bija liels viņu nopelns. Midrašā sacīts. Rūvens un Šimons nogāja uz Ēģipti, un Rūvens un Šimons izgāja no Ēģiptes.
Vārds ir personības būtība, bet valoda tā ir telpa, kurā tā sevi izpauž. Nu, šeit vietā tad liekas tādu vārdu, ja, par vārdu. Ja saka vārdu būtība, un tad vecāki iedāja reizēm bērnam vārdu. Nu, man tas liekas, nu redz, nu kā tas ir, neko neapdomājot, nekas. Endīs, ja? End. Kāda būtība tajā ielikt, ja? Krievvalodā ļoti labi, arī tāds, kas te bija kādreiz, es te par to runāju, to Mirons. Mirons, tas ir miera nesējis nozīmē tāds, bet Miron, jā, Miron, bet nu tad, kad viņi latvisko pasēja ierakst, tad, tad iznāk, jo latviskojot vajag to es burt klāt pielikt, jā. Un, un tad jau tur jau nav tie akcenti, tie uzsvari, kā jāizras. Es tad pasaku Mirons, ja tad tu dziri kaut ko citu, ja. Bet ja tu lasīsi tā kā ir, tu izlas kā, tā kā latviešu valodā lasi, nu viss. Un redz kādu kā, bet tajā vārdā ir pavisam cita būtība iekšā. Nekā to izlas latviešu valodu. Tāpēc arī šī ir tā valoda, tā ir tā telpa, kurā šis vārds izsaka savu būtību. Viņš pārceļ uz citu valodu, citā valodas telpā viņam rodas citu būtību. Nu, tas ir tāds, tāds, tā. Tauta, kas cenš saglabāt ne tik vien savus unikālos vārdus, jā, mums arī šeit, tieši par to krievvalodas, tos Mironi, arī viņš te cerš saglabāt savu vārdu, bet pārceļ tajā latviskajā telpā viņš ir problēmas sāks. Tātad vēlreiz kāda Ickaks saka, tauta, kas cenš saglabāt ne tik vien savus unikālos vārdus, bet arī savu valodu, nesajaucas ar vietējiem, svešajiem pamatiedzīvotājiem. Attiecībā uz jūdu tautu, manuprāt, vislabāk, to es jau saku, to izsaka jūdu tautas ienaidnieku Hamana vārdi, ja, ko Esters grāmatā, ko viņš saka. Ir kāda, Esters 3:8, ir kāda tauta, kas ir izkaisīta un izklīdināta caur citām visās tavas valsts zemēs. Tās likumi atšķiras no ikvienas tautas likumiem. Nu, un tālāk viņi tur neklaus ķēniņu likumiem, un tur jau varbūt arī ir daudz kas pielikts klāt, jo nu, Hamanam taču ir kaut kas jāpieliek klāt, lai taču apsūdzētu kaut ko tas, tos ebrejs, kas neklanās viņam, jā. Ja? Un tagad uzmanīgi izlasam to, lasījumu pirmo pantu vēlreiz. Bet tagad būs jācitā tulkojumā, jā. Ja? Šie ir Izrēla dēlu vārdi, kas atnāk Ēģiptē. Ar Jākovi tie atnāca katrs ar savu namu. Un šeit es pievērstu uzmanību tam vārdiem, kas atnāk Ēģiptē. Vārdi ir tagad nē. Tas arī tāds, kādēļ tie ir tagad nē. Un šī panta vārdi, kā jau es jau minēju, ir pilnīgi vienādi ar analoģisko pantu, šo Bereši 46.8, pirmā mūsu 46.8. Pilnīgi identiski šis pirmais teikums. Šie ir Izraela dēlu vārdi, kas atnāk Ēģiptē. Tie vārdi ir pilnīgi atkārtojas, pilnīgi vienādi. Arī tur rakstīts, tieši tāpat tagad nē. Loģiski domā, jo liekas, ka šeit vajadzētu sacīt, kas atnāc Ēģiptē. Tomēr... Bet te ir habaim atnākošie vai atnākošie? Es no Ickā Ginsburgas to ņēmu, kā viņš to skaidroja. Ja? Viņš atnāk. Atnāk Ēģiptē. Vārdi, kas atnāk? Nu jā, tur ir... Baim, Micraim.
Elē, šmot, bnei, Izrael, abaim, micraima. Un tāda liekas, ka vajadzētu teikt, kas atnāca. Tomēr šo daudzo gadu laikā, atrodoties Ēģiptē, ebreji saglabāja atmiņu par savu dzimteni un savu izcelšanos. Tā, it kā viņi tikko būtu ieradušies Ēģiptē. Pateicoties tam, beigās iestāsies mūsu pilnīgā atbrīvošana. Neskatoties uz to, ka trimdā visu augstā vaigs apslēpts, ebreju dvēselēs apslēpts ir kodols, kas nepakļaujas nevienam un nekad. Tā ir ebrejiskā pašapziņa, kas nepakļaujas paverdzināšanai un stingri stāv pretīm asimilācijai. Tas ir viņa šīs domas, bet pēc tam vēlāk atkal liekas man kāds komentārs pilnīgi gan drīz vai pretējs, jā. Bet ir galvenais šajā tekstā, ko es redzu, tas dvēselē apslēpts kodols. Tomēr mēs redzam, ka vārdi izgaist, nu tas atkal atgriežoties pie tiem vārdiem. Un sākumā pat Mošē ģimenes locekļu vārdi netiek minēti. Viss vienkāršāk būtu sacīts, ka dzīvojot bailēs, viņi rīkojās slepus. Tā mēs lasījām, ka cilvēks bez vārda, vienkārši Levī cilts vīrs, ņem sievu no Levī cilts meitām, bet Mirjam pa gabalu slēpdamās novēro. Pat tad, kad runa ir par miesīgā brāļa dzīvību. Viss, un arī nevien, pat Mirjam arī vārds nav minēts. Ja? Un tad tur jau ir... Gudrie tur izsecinājuši, bet tas nav no tors, tas ir nāk no motiskās tors, kas tur bija tā māte un kas tas tēvs un tāds. Bet vai pat tēvs bija, es arī tā nepateikšu šobrīd, bet nu tas viss ir tāds, es domāju, ja to toru mums nesaka, tad tas nav tik svarīgi, jā. Tas galvenais. Trimdas un verdzības būtība vēl ir arī tajā, ka tās nonivilē gan cilvēkus, gan viņu vārdus. Bezvārdu cilvēks caurām dienām strādā katordzisku darbu, un viņa dēvs met nīlā, tā kā šeit bija. Ja? Viņa dzīve nav pat izēst solus vērt. Tā it kā viņš vispār neeksistē. Un pat vārdu viņam nav. Ar šo drausmīgo savus identitātes un vārdu pazaudēšanu verdzībā arī mēs esam labi pazīstami. Ir pazīstami, atcerās tādas lietas, jā. Tas nemaz nav tik sen. Mēs vēl to varam daudz, kas ir bijis rakstīts, daudz, ko esam lasījuši. Dažu gadu desmitus atpakaļ mūsu. Nu, šeit jau Ickaks rakst, vai mūsu vecmāmiņas, tas varbūt nav. Bet, nu, ja mēs es, kā es saku, ja mēs esam viens valsts pilsoņi, mēs esam piegājuši Avraham sēklu, tad es saku, ja tas bija arī mūsu vecmāmiņas. Mūsu vecmāmiņas un vectētiņi briesmīgajās nacijas koncentrācijas nometnēs bija vienkārši numuri, bez vārdiem. Tā kā šeit, jā. Vārdu apslēpšana nozīmē arī garīgu regresu. Dzīvniekiem nav vārdu, tā arī ebri, gandrīz pilnīgi pazaudēja savu dievišķo atveidu. Viņa personības kļūst miglainas, tikpat kā izdzēstas. Paliek tikai miglainas atmiņas un kopīgā piederība pie kādas cilts nosaukuma, ja? Kā šis vīrs. Vīrs no Levī nama. Iš mi beit Levī. Tā it kā neviens nevarētu nosaukt ne savu vārdu, ne savu dēlu konkrētā vārdā.
Cilvēku vārdā ir norādījums uz viņu īpašo misiju un lomu pasaulē. Bet, kad viņš atrodas trimts jūgā, viņš pazaudē apziņu par savas personības unikalitāti. Pazaudē savu būtību un savu misiju. Kāpēc? Es nācu. Kāpēc? Kas ir tavs uzdevums uz šajā pasaulē? Tomēr pat tad, ja vārdi pilnībā izzūd un trimts aizmirstībā izzudus īstenā iepriekš paredzētība, tomēr dvēselē vienalga ir palikusi cieta sērde, kas nepadodas. Neizmainīja savus vārdus, kā Midrašā sacīts. Ja? Vārds kaut kur glabājas, iespējams tas aprakts zem biedas čaulus vai čaumalus. Tomēr tas ir dzīves zemapziņas dzīvumos. Un turpina eksistēt, kamēr beidzot pamodina cilvēku un neatgādina tam, kas viņš tāds un kāda ir viņa misija. Dabrot, tas šīs, tāpat, es domāju, uz jebkuru no mums to var attiecināt. Kā šeit man vienmēr tāda atmiņā atkal atgādinājums, ko kādreiz ir tas Laitmans teica, ka mūt točka v sirdse. Šī točka, viņš vispirms, ja ir tā točka, ko var arī pielīdzināt šī sirdē, tad viņa sāk paplašināties. Sāk. Viņam ir jāsāk augt tai točkai. Viņš nevar palikt tikai tajā līmenī. Un kad viņš šitai zemapziņā, viņš tā tas punktiņš ir, kā šeit Ginzburgs raksta. Un te par šo izredzētību arī vienmēr gribas pievienot vēl to rakstu vietu ja, no jaunās derības. Romiešiem 8, 28, 30. Un redz, tas atkal ar to epigrāfu sasaucas. Ja? Un mēs zinām, Romiešiem 8, 28, 30. Un mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti. Jo kurus viņš sākumā nozīmējis, tos viņš nolēmis darīt līdzīgu sava dēla tēlam. Lai viņš būtu pirmdzimtais daudz brāļu starpā, bet kurus viņš iepriekš nolēmis atpestīt, tos viņš arī aicinājis. Un kurus viņš aicinājis, tos viņš arī taisnojis. Bet kurus viņš taisnojis, tos viņš arī pagodinājis. Bet šeit jau ir jau rakstīts tas process. Process, kas notiek beigās jau. Tas jau jāpaņem šos te beidzamos pants, un viņš jau ir mani taisnojis un pagodinājis mani, nekas vairs nav jādara. Nu tad es vēl esmu Ēģiptē. Un turpin vēl arī izskāk komentāru. Atzīmēsim, ka katra misijas un vārda pilnīga atvēršanās no šī krievvodā raskrītīja saistīta ar mašjāha atnākšanu. To var saprast pievēršot uzmanību, ka vārds mašjāha sastāv no burtiem šeim hai. Viņus var uztaisīt. Dzīves vārds. Nu, saka, mēs jau esam to vairākas reizes pa šiem arī tiem burtiem skatījušies, kā, jā, daudz, ko varbūt saka tāda, ir, kā tie gudrie spēlējas ar burtiem, bet, nu, tā viņi dara. Nu, tāds, tas ir par šiem vārdiem. Turpināsim ar Toru. Un tagad uz Šmot 2, 2. Nodaļa 6-7. Pants. Un Josefs nomir un visi viņa brāļi un visi šī paudz. Bet Izraela dēli augļojās un vairojās un kļuva skaitā ļoti daudz un stipri. Un piepildījās ar tiem zeme. Redz, arī šis tulkojums mazlietiņi ir citādāks nekā latviešu valodā. Midraš saka, šeit ir divi komentāri par to Midrašu.
Viņi piepildīja teātrus un cirkus. Tas ir pakāpeniski asimilējoties, viņi sāk piedalīties Ēģiptes dievības dzīvē, būtībā kļūstot par vadošās morāles un kultūras vergiem. Pilnībā likumsakarīgi šī situācijas attīstība bija tam sekojuša vērdzība. Nu, likumsakarīgi, ka tas tā arī notiks. Jo paverdzināt var tikai to, kurš jau ir gatavs kļūt par vērnu, pieņemdams ideju par savu otršķirību un nepilnvērtību. Nu, tā Šteinzels saka, bet vēl kāds komentārs šim midrašam. Viņi piepildīja teātrus un cirkus, jā, tātad. Šī paskaidrojuma jēga ir tajā, ka ebreji nevērīgi atviecoties pret savu misiju un tradicionālo dzīvesveidu pazaudēja nacionālo cieņu, un viņa ticība kļuva vāja. Viņa labprāt piedalījās izpriecās un tās tautas svētkos, kuras vidū tie dzīvoja. Tā cenšoties kļūt par ēģiptiešu sabiedrības sastāvdaļu, pilnīgi tajā integrējoties. Un tas atsauksies uz Izraela dēlu uzvedību. Vēlāk šo tendenci nosauc asimilācija kultūrā vai kultūras asimilācija. Tas ir iegāja tajā kultūrā. Un ir kaut kur tāda atceros tāds komentārs, ja ebrejs grib asimilēties, grib ieiet tajā kultūrā, kur tas ir, tad neizbēgami paceļas dzels durvis, antisemītisms, sākas vajāšanas. Tas viss ir tikko ebrejs sāk šo asimilāciju. Tāds viens rabiens teica, ebrejs nevar būt, ja ir tumsa un ir gaisma. Viņš nav nevar būt vakarā tajā laikā, ko sauc par vakaru, ereu. Tas ir, kad sajaucās gaisma tums. Viņam ir jābūt, viņš ir šīs gaismas nesējis. Tas kungs to ir izredzējis, un viņš nevar būt pa vidu. Viņš var šajā sajaukties, būt palikt tajā pelēcīgā, ereus tas ir sajaukts, jā. Un par to, ka tas patiešām tā notika arī, jā, nu nav tikai komentāri viena, jā, kad viņi tur sāk kalpot arī tiem dieviem, vai teikt tādas visādas, par to arī Ezehiela grāmatā rakstīts, jā. Ezehiela 25 līdz 8. Saki tiem, tā saka mans kungs, tas kungs. Tanī dienā, kad es izredzēju Izraeli, es pacēlu savu roku pār Jākova nama sēklu zvērestam. Ēģiptes zemē es tiem atklājos. Es pacēlu savu roku pār tiem un sacīju, es esmu tas kungs, jūsu dievs, tanī dienā es pacēlu savu roku pār tiem, ka es tos izvedīšu no Ēģiptes zemes un tos ievedīšu tai zemē, ko es esmu tiem izraudzījis, kur piens un medz tek, un kas jaukāk par visām zemēm. Vēl es tiem pavēlēju, ik viens, lai atmet tos gānejus, uz kuriem viņa acis līdz šim raudzījušās. Un neapgānieties ar Ēģiptes elkiem. Tagad redzu, Ezehiela grāmatā tas ir rakstīts, tad tie komentāri nav tā, kā mēs teikt, no pirksta izzīst. Viņi arī ir šeit praviešos. Es esmu tas kungs, jūsu dievs, bet tie bija pretestības pilni un negribēja man klausīt. Neviens neatmeta tos gānetis, uz kuriem viņš šim bija raudzījušās viņa acis. No Ēģiptes elkiem tie neatteicās. Tad es gribēju pār tiem izgāst savus dusmas un tiem parādīt visu savu bardzību Ēģiptes
zemē. Un ko tas viss mums māca, jā? Es jau daudz arī skatījos tām pa tiem... Vienalgi, ja es jau teicu, tad visu gribu vēl vienreiz atgādināt to, kā tad tas ir. Šis atmest tos gāneķis. Ja mēs esam nākuši pie Izraela Dievu, tad šis Efeziešiem 2.12. Mēs viņu bieži esam pieminējuši, bet šoreiz tas būtu vēl vienreiz atkal to pateikt. Tas te kādās vietā izlaisīja ļoti lielu protestu, jo es to izteicu ne tad, kad nu nebija tai laikā īstā, kad vajag tātad, teiksim. Tātad reiz senijos laikos bijāt bez Mašjaha šķirt no Izraela draudzes. Šeit ir oriģinālā, tur ir bez Izraela pilsonības, tā būtu teikt. Pareiz. Bez Izraela pilsonības. Tas par šo, jo šis pats vārds. To starp citu interesanti teica man, nu tajā, ko es skatījos, teica šitas Grisenko. Pēc tam, protams, es pārbaudīju. Jā. Jā, tur ir tieši tas pats pilsonība. Citā vietā Pāvils saka, Šaurs, es esmu piedzimis par tādu, par Romas pilsoni. Jā. Un te ir tas pats vārds, pilsonība. Tātad, jā, es bijāt bez Izraela pilsonības. Tātad, pilsoņiem ir viens vārds, vieni pienākumi un viena, kā saka šī, nu, kārtība, jā. Nu, tā kā tālāk ir teikts. Izslēgt no apsolītiem iestādījumiem un bez dievšinī pasaulē. Es ir jau 2.12. Nē, šī Efeziešiem. Šitas Efeziešiem 2.12. Vat tieši, un tāpēc ir. Bet tagad ir līdzpilsoņi, jā. 19. pantā Efeziešiem 2.19. Tagad jūs vairs neesat svešinieku un piedzīvotāji, un šeit ir ļoti labs tulkojums latviešu valodā. Bet vienas valsts pilsoņi ar svētajiem un dievu saimi. Ja ir viens valsts pilsoņi un ar svētajiem un dievu saimi, nu tad es paskatieties, lūdzu, ko Izraels valsts pilsoņi un svētie, ko viņi dara, kādus svētkus viņi svin. Šie ir tā kungu svētki. Viņiem nav silīši svētki. Nav. Tas ir tieši tas pats, kas ir, jo jūs esat Ābraham sēkli, tad darat viņu darbs. Jā, un šeit ir tas. Nu, es domāju, mums jau tas nav jāsaka, bet varbūt kādam tas, kas klausās, tas uzrunāt. Es domāju, ka mēs jau to saprotam, bet cik tālu tas vēl ir iziets, tas arī vēl var būt. Kā ir taču Ecehēlā rakstīts. Neviens neatmet tos gānekļus, uz kuriem šī līdz bija raudzījušās viņa acis. Ir, kad mēs atnācām un sadzirdējām šo aicinājumu no atklāsums grāmatā, tas draudzē, kad sākās draudz tur izeit no viņas mani. Tad daudziem bija, nu, varbūt ne daudziem, bet bija. Kam bija mājās šī silīte jāizmet ārā ar to bērniņu. Es redzu, neatmet tos gānekļus, bet es, kad nāca atzīt, tad atmet. Tas bija gāneklus. Ieklausieties, kas klausās šajos vārdos. Silītes ārā jāizmet. Nav, ka zelta ziltiņa, kad atnāca, tad prasīja, lai silītu savu to vispirms. Jāizmet ārā. Tā. Tad vēl var to atgādināt, teiksim, arī par to, kas ir
jaunā derībā, ka tā ir, ka ir mešs un ir dārs, jā, un kābos ir ējas koki. Romiešiem 11, 17 un 24, tie divi panti. Bet ja nu daži zari izlaust, un tu mežs ējas koki atvasi būdams, esi uzpotēts viņu vietā un dabūjis daļu pie ējas koki saknes un taukuma. Un interesanti, ka šo arī panti tajā apspriet to, ko es jums pagājušajies teicu, tas Ševčenko, ja? Ka šeit nav arī tieši tas pats, nevis viņu vietā, bet starp viņiem uzpotēts. Tāds ir pareizs tulkojums, nav viņu vietā. Tā kā nemaz nevielies. Un tad ir šis, tieši šis 24. Jo ja tu no savu dabīgā cēluma meža ejiskoka esi izcirsts, un pret savu dabu es iepotēts dārz ejiskokā, cik daudz vieglāk šie, kas pēc savas dabas jau viņam pieder, var tikt iepotēts savā paša ejiskokā. Man tāda pagājuša nedēļa bija tāds interesants sapnis. Ja kur nolauz kādu vītoli nolauz ar tādām lielām atvasēm. Bet es tā arī, bet redz šīs atvases, kas ir, vai vītola atvases var uzpotēt eļas kokam. Ja. Grūti izprast, tāpēc es tas tāds varbūt nav vietā tas, bet ja tev ir dārzā ir šis ejas koki, kas ir, ņemsim tā kā ir rakstos, dārzā ir ejas koks un no tā ņem. Un tas ir, tas nav tāds paši tikai kaut kāds tāds izdomāts, bet tā arī Izraēlā dar šos ņem un atjauno šo ejas koku. Tur jau atkal tās dārznieciskais skaidrojums ir vajadzīgs, tas man šobrīd nav. Kā to dara, jā? Nu, kāpēc? Un manuprāt, ir tomēr, ka vislielāko iespaidu uz cilvēku atstāja tieši šis kultūras gars. Tās tautas kultūra, kurā tie dzīvo, bet šauli sacītā tas ir mešs. Mešs ar meža ejiskoku un tā eļa. Pie viss tā arī var pieskaitīt visu šīs tradīcijas ar silītēm un eglītēm un svecītēm un visu pārējo, jā. Nav pamatojumi rakstos. Un rakstos, kā ir, un jūs pārbaudiet, kādas tās ir. Jums pašiem kādas šīs tradīcijas, cik daudz ir atmests nost, kas vēl ir jāatmet, kurā vietā mēs esam katrs. Rakstos eļi simbolizē Dievu vārdu, un tāpēc arī tur ir, kur un tā jālī menorā. Un šī menora, ja mūsos ir kā tur Pēter vēsture, Kēfs vēsture rakstīts, jūs labi darat, ja to šo menoru spīd tumšā vietā, tas ir mūsos. Un tai vajadzīgs ir šī tīrā eļļa. Šai eļļai jābūt ļoti tīrai, lai tai degot nerastos kvēki. Ja es esmu tas templis, Dieva nams, pēc Šaula sacītā, tad man ir šī menora, kurā jālēj šī tīrā Dieva vārda eļļa. Vai derēs mežkoka eļa, mežējaskoka eļa? Vai tur vispār ir derīga eļa? Kā mēs teikt, jā, košer. Kā nav, kad šīs piecas gudrās un piecas ģeķīgās jaunavas, kas bija nevainīgas, izgāja līgavainim pretīm un eļas nebija. Un nevainīgas, jā. Un viņas bija nevainīgas. Bija nevainīgas un palika ārpus vārtiem, jo nebija eļas. Un tagad pāriesim pie Moše. Tā uzreiz
pārliksim, pārdrūši. Man tāda interesanta vieta bija. Un tas ir tad otrā, 11. līdz 17. pants. Kad Mošē bija paaudzis, tas reiz izgāja pie savas tautas brāļiem un noskatījās viņu smagajos darbos. Un viņš redzēja Ēģiptieti citam kādu ebreju, vienu no viņa brāļiem. Tad viņš paraudzījies visapkārt un nevienu neredzēdams nosit Ēģiptieti. Un to apraks Miltīs. Un viņš izgāja atkal nākamajā dienā un redzi divi ebreju vīri ķildojās. Viņš sacīja vainīgajam. Kāpēc tu sit savu darbbiedru? Bet tas sacīja. Kas tev iecēlas par pavēlnieku un tiesnesi pār mums? Vai tu gribi arī mani nogalināt, kā tu Ēģiptieti esi nogalinājis? Un Mošē nobijās un sacīja, patiesi, šī lieta ir kļuvusi zināma. Kad faraons dzirdēja par šo lietu, viņš meklēja Mošē nogalināt. Bet Mošē bēga no faraona un mita Midiāna zemē un apmetās pie kādas akas. Un Midiānu priesterim bija 7 meitas. Tās nāca smelt ūdeni un pildīja dzirdināmās sirs, lai padzirdītu sava tēva avis. Tad nāca gani un tie aizzina viņu ganāmpulku, bet Mošē cēlās tām palīgā un padzirdīja viņu avis. Ko mēs šeit ieraugam? Viņš tāds palīdzētājs saviem brāļiem palīdzēja, tām Midiānu meitām palīdzēja. Tikko, kā Mošē ierauga kādu viņa prāt netaisnību, tā viņš metas cīņā un rīkojas. Pirmā gadījumā ar Ēģiptieti viņš taču varēja to apturēt. Nu, tur ir midraši un visādas tur ir, ka tas bija tur kāds ļoti augsts, jo tāpēc tas faraons viņu meklēja pēc tam nogalināt. Nu, tas būtu tāds, bet viņš varēja apturēt, viņš taču ir Ēģipts princis. Nu, padomājiet, jā, tas nav kaut kāds... Kā šo Mošēvu uzvedību, viņš jebkuru, kad teikt, te tas viens es Pirkas Polonska komentāru, ar viņu palīdzību, te tagad komentēšu, jā. Viņš saka, kaut kas tā viņš metās iekšā, viņš kausus, varētu teikt kausus. Cietumā. Uzreiz metās kauties, jā. Kā to visu var sacīt, šo Mošē savienot ar 4. Mūzes Bemidbar 12.3. Šis vīrs Mošē bija ļoti lēnprātīgs. Lēnprātīgāks nekā visi citi cilvēki virs zemes. Lēnprātīgs, bet nosīt cilvēki. Ja? Nu, kā tas ir? Kā to var savienot? Afekts stāvot. Varbūt arī smaga roka. Netrāpīt, nu, netīšana. Tur ir cits kaut kas, ir apslēpts, redz šajā, te viss ir iekšā. Tas vārdā, šis, kas ir iztulkots, lēnprātīgs. Anav. Tam ir arī tāda nozīme, kā tu ir lēnprātīgs, ja? Bet ir vēl arī cita nozīme. Tas nozīmē direktīvas valdīšanas īpašība. Tāto krievalodā viņš teica tā, kačestva direktīvnava upravļēņie. Tas anavā. Ja? Tas nozīmē paklausīt tam, ko saka priekšniecība. Tātad, tas ir runāts par to, ka tāda īpašība bija Mošē. Šajā gadījumā. Tā ir paklausīt priekšniecībai tādēļ, ka tā ir augstāk. Un kas ir Mošē priekšniecība? Ja tad visaugstais. Un visaugstais taču ir pats galvenais. Viņš jau noteikti zina, ko vajag, kad viņš saka. Ja? Tādēļ vajag paklausīt. Un tā ir absolūti nepieciešamā pirmā pakāpe. Bez tās nevar tauta izvest no Ēģiptes.
Un arī tautai ir tas vajadzīgs. Arī tautai ir vajadzīgs. Iziešanas procesu nevar paveikt bez lēnprātības, bez paklausības, bet procesu paveikt nevar bez patstāvības. Bet iesākums ir paklausība, ot šis te priekšniecībai, paklausīt priekšniecībai. Tā redzam, ka šis vārds anava, kas iztulkos lēnprātīgs, attiec no to uz Mošē, nozīmē, ka viņš bija pilnībā paklausīgs visaugstajam. Un tādēļ Tora arī tā viņu raksturo. Kādi mūs, katra sakotnējā paklausība Dievu vārdam? Toreiz tauta, kad slēdz derību, apsolīja. Visu, ko tas kungs ir runājis, mēs darīsim un sadzirdēsim. Ja? Otrā, tas ir šmot, otrā mūs, 24.7. Nāsē, vienis šmā. Tas ir darīs un sadzirdēs. Pirmais, kas ir, vispirms, ko runāt, vispirms ir šabats. Ja? Tas ir viens no tiem. Tālāk jau ir arī cits svēti. Nu, es daudzreiz to, man te saka, o, tu te uz to svētkiem, tas ir tikai tur tādi. Ārējas izpausmes, bet bez šīm ārējām izpausmēm un neizprotot to svētku nozīmi, nevar tālāk dziļāk ieiet, nevar izprast to. Nevar izprast, kāpēc tas kungs licis tai laikā ar viņu tikties. Jo ne jau tam datumam ir tā nozīme, bet tā nozīme ir tam, ka tu tajā laikā, kad tas kungs ir nolicis, izpild to, ko viņš ir prasījis, un tev tāpēc tam arī atverās šis vārds. Nu, ja tā varētu teikt, nu, bet nu, tajā laikā, kad viņš ir to līdz, tā jau arī viena ir no paklausībām, no šīs paklausības, kā tas arī būtu. Un tā arī šis Mošē, viņš, šis anavā, šis lēnprātīgā, ja, lēnprātīgs, tas attiecās, Viņš bija lēnprātīgākais, paklausīgākais no visiem cilvēkiem tai laikā tam kungam. Nevien citādi nevarēja atrast. Vispār ja runāja pretī, jā. Vai nepaklausīja. Vienkārši. Tā, es to tādā veidā to saprotu, ka viņš pēc visu šī paskaidroja. Ka tas tā ir. Un tas ir tikai pirmā pakāpe, jā. Un tā kā arī šī tauta teica, klausīs, dzirdē, darīsim un sadzirdēsim, ja? Apņemšanās bija, bet process vēl nav beidzies, jo uz tās tad tika slēgt šī derība. Viszemākā garīgā pakāpa ir tāda, kad saku, Dievs vēlas manu paklausību. Tad viņš vēlas, es to saprotu un es tagad cenšos paklausīt. To pašu vēlas arī cilvēks no saviem bērniem, padotajiem, nu, citiem cilvēkiem. Ja Dievam galvenais ir paklausība, tad tas ir primitīvs Dievs. Tā šis Pinhas Palonskas teica, ja? Ja cilvēka līmenis ir augstāks, tad viņš saka, Dievs grib mīlestību. Dievs no mums vēlas sarunu partneri. Sarunu partneri, kā Ješo arī teica, es gribu, jūs esat man draugi, ja jūs darat to, ko es saku, arī tas. Tur jau arī ir tas iekšā, bet vispirms ir paklausība, un pēc tam jau nāk, tad, kad es daru, tad es sadzirdu, un es varu sarunāties ar to kumu, un varu, kā teikt, arī, iebilst pret to, ko man liek darīt, vai vēl kaut kas teiks, nu, man ir bijis, nu, es ir bijis, jā, kad es esmu teicis, jā, skaidri norādīju, es saprotu, ej un dari to, un es pateicu, es nedarīšu, bet izdarīju, un kas to izdarīja, es nezinu, bet manu miesu to izdarīja, tur bija kāda runa par atvainošanos, jā.
izdarīju to, bet pirms tam es teicu, ka es nedarīšu. Un tad, ja šo teipo, šo paklausību, to sarunāt dažām rakstu vietām, pēc šī skaidrojuma es varbūt varam paskatīties. Tas ir daudzreiz jau, ir minēts, varbūt daudzreiz zino galvus, teiksim, Salmanu pamācību 9-10, ja? Gudrības sākums ir tā kungu bijāšana, un izprast, kas svēts, tā ir atzīšana. Tas ir latviešu valodas tulkojums, ja? Un šeit ir mazliet citādāk es izmainīju. Gudrības sākums ir tā kunga bijība.